Jūs zināt, kur es esmu? Es esmu Igaunijā, es vienkārši iekāpu savā skapī un gribēju nokļūt uz nāni, bet es nonācu Igaunijā. Labi, jā, godīgi, tad tas ir mans mētelis, iepazīsties mēteli, tas ir skatītāji. Labi, tātad, es esmu viesnīcā Alur, kas Alur hostelī, kas atrodas Igaunijā, Tallinā, un mēs esam Tallinā, jā. Kāpēc? To es laikam jums esmu skaidrojusi, ja neesmu tur paši vainīgi, bet gan jau skatījos paskaidrojuši, jūs jautāsiet. Bet galvenais ir tas, ka šo hoteli nekad nenāciet. Jo mums nav, mums dažas no rustēm strādā, dažas nestrādā, augšējiem pušiem vispār nestrādā, tur mēs jums parādīsim, kas tur notiekās. Ir remonta darbi, kur ir vienkārši briesmīgi, toltas nestrādā, ne, nestrādā gaismu toltas. Vienkārši ķersimies pie video un... Tātad es šodien parādīšu room tour. Nē, hostel tour. Hostela tūri. Šī ir mūsu kārtīgā istaba, šeit guļu es. Es nepaspēju savākt. Te guļ meitenes, kur trīs ir no Igaunijas un trīs esam mēs. Un... Jā, ļoti interesanti. Tur pa logu var izkāpt ārā un izlikt un iet uzreiz uz zemes kaģeliešu tirdziņu. Un šeit ir lampa, šeit ir turbis, tu zitēji parādi. Un šeit ir ļoti dīvaini skapīši, kurus es nezinu, kāpēc ir jāizmanto. Bet vienkārši viņi šeit ir. Šeit ir duša, kur ir tikko renovēta. Ļoti skaista duša. Redziet, un ļoti skaista ir smaržo, jūs varat mēģināt iesmaržot, bet es nesanāks. Un tātad te ir rakstīts, ka... Tur guests are more toilets and showers and upstairs, kuras nestrādām, kuras ir ļoti, ļoti, ļoti šauras. Šī ir platākā tualete mūsu viesnīcā. Otrā, bet platākā un vienīgā ar gaismu. Un te tālāk, šis ir ļoti ērts dīvāns. Te ir ļoti ērts dīvāns. Šeit ir telpa, kuru mēs šodien atklājām. Kas šeit notiek, es nezinu, bet izskatās jautri. Like... Tur ir cepures, un te laikam ir tās lietas, ko visi ir aizmirsuši savās numuriņos, un viņi krājas šeit. Mēs domājam, kur darīt labāk pašnāvību, un aizmējām sturien atklājām dažādas vietas. Kāpēc pašnāvību to jūs gan jau uzzināsiet vēlāk, es laikam ielikšu nākamajā nedēļā video par savu pašnāvību. Un šeit ir ļoti forši istaba izskatās. Tad mēs esam otrajā stāvā, un esam svirtu un nerādīšu, arī nerādīšu mūsu pulcēšanās vietu un reģistrāciju, jo, nu, tur ir baigi tumši un tur nav forši. Bet ar iepriekšējo hostelu neslīpināt. Iesim šeit. Te ir... Te notiek remontā, vienkārši un paskatieties. Un kā tādā vietā var dzīvot? Laik nopīgi. Ok. Wow. Nezinu, kur mēs iegājām. Labi, ka viņi nesaprot latviešu valodu, bet šeit ir spogulis un jautrības. Un jā, šeit ir paziņojums par to, kā mēs vienreiz puši savā istabā ieslēdzām abus radiatorus. Viņam vienkārši mums nākamajā rītā nebija ne siltais ūdens dušās, ne viņam bija elektrība, tāpēc nevajag tā darīt. Manuprāt, šī ir sliktākā telpa, ir sliktākās dušas savā. Vienkārši paskatīties. Es tu vienkārši gribu, ko te var izdarīt? Neko, es pat nevaru neko izdarīt. Like, ko? Un tad ir viens, kurš ir nedaudz platāks. Bet, nu, arī smieklīgi, tiešām smieklīgi. Un te ir ļoti rinčīgs skats uz kaut kādu arhitektūru. Ok, ejam ārā un es jums parādīšu to, tad bez gaismas. Redzēt, šī ir mazā tualete, kas ir domāta. Un nestrādā gaisma, nekas nemainās. Nu, tas ir briesmīgi, īpaši vakaros, kad viss ir tumši. Un šeit ir tualete un duša numur 3, kuras nevar atvērt, jo tad, kad es viņus varēju atvērt, tur bija priekšā uzreiz visi remonta piedarumi. Tagad mēs iesim puši istabā, kur mums sēž viens draugs. Ok. Tātad. Šī ir kārtīgākā istabēvā. Jā, un tur guļ Ingmars, jūs varat paskatīties uz Ingmaru. Viņš neslēpjas, viņš tikai ir kautrīgs puisis, kuram patīk teikt, ka visiem ir skaists dibens. Mēs viņam iemācījām pa latvisku teikt, tev ir skaists dibens un tev ir skaists acis. Tev ir skaists dibens.
Redzēt, viņam ir ideālā pronouncing izruna. Un jā, mēs šeit filmējām daļu no manas pakāpšanās un manas dzīves. Un šis viss īstenībā šeit ļoti smird pēc nelabām lietām, savu alkoholu smē. Un jā, viņam šeit ir daudz plašāks, bet viņam šeit ir ļoti augsts un radiātori praktiski nestrādā un tu vispār nav neko rozetes, kur strādāt. Tātad paldies, ka jūs skatījāties šo video. Un viņš bija īsts, bet jūs esmu zinat, kur es pašlaik dzīvoju un kādas šausmas man ir jāizcieš. Teikt, jūs varat ieturēt klusumu brīdi savās mājās un just man līdzi. Es to neieturēšu šeit. Bet jā, tad jau tiekamies nākamā svētdien, kur jūs redzēsiet manu video, manu pašnāvību, kuras mums bija jāveido competitionam sacensībām. Un jā, man visu laiku tagad galvā anglis tikai vārdi skan. Un tad jau jūs redzēsiet, kā mums sanāca. Un, ja kas tas ir starptautisks konkurss, kurā mēs piedalāmies, tad jau redzēsim, kā mums sanāks. Nē, redzēsiet. Jā, redzēsiet. Jā, mēs redzēsim, redzēsiet. Es ceru, ka jums patiks, ja kas es darīšu pašnāvību. Labi, nu tad, davai, čau. Un, atā.